atalgotu vietu ieguvēja gan pasaules, gan Eiropas čempionātos. Aija Rogāle! Varu vēl izkustēties mazliet, jo citās paliek vēsi, sēdēt visu laiku ļoti vēsi. Uz tam iesāsim, rīta mums sāk darboties. Mēs jūtamies ar vien foršāk, mums visam mikrocirkulācija uzlabojas, visas kābekļa apgādes uzlabojas, viss notiek. Tie, kas sporto, tie mūži ar jauni. Tā, taču ir, vai ne? Es no Liepājas kādreiz skrēju pusmaratonus, un mēs tikko braucām pa tām ieliņām, kur mēs skrējām Liepājas pusmaratonus. Te kaut kādu 11, 12, 13, varbūt ka pat 14. Izskrējām tur gar jūru, pa parku, tur gāja trasīte. Jo Znaroks atbraucis ar visu kausu. Man dēliņš fotografējās ar Znaroku kopā Liepājā, bildīte zelta rāmītī. Krekliņu nevarot mazgāt, tāpēc, ka Znaroks bija apķēris viņu ar savu roku. Tādas man atmiņas par Liepāju. Tā laikam būs labi, vai ne? Iekavēšu laiku, varbūt, ka jāļauj apsēsties to. Nu jā. Tik daudz stāstu šodien. Tie stāsti nāk katram mums no sirds un katram mums ir savs tas ceļš, kuru mēs ejam un kuru mēs esam izgājuši un kā mēs esam nokļuvuši līdz šejienai. Droši vien tas tiešām ir katram savs stāsts. Un tiem, kam ir iespēja bijuši šodien dalīties, es ļoti dziļā pateicībā par to pieredzi, kur atkal mums visiem šeit noderēs, jo mēs nesīsim tālāk to, ko mēs esam sadzirdējuši šodienā. Un es Karaļu klubā esmu 2,5 gadus. Nu, drusciņ vairāk pa 2,5, kaut kad viens mēnesis vēl jāpieliek klāt, nu, bet tas ir 2,5 tā noapaļojot. Un man ir 2 bērni, nu, jau pieauguši, un man ir mazmeitiņa, kurai ir pāri gadiņam. Un viņi visi arī tā kā vairāk vai mazāk sporto, un mana tēma arī šodien ir par sportu. Man tur bija sagatavot slaidiņu, tāds mazs video, es to video iemetu Coral Stories grupiņā, tur tāds minūti garš, lai saprastu, kas es esmu par vienu traku cilvēku. Jo tas dzīves ritms visu laiku kopš bērnības ir saistījies ar sportu, ar tautasdējām, ar orientēšanos, ar sārīkojumdējām, tad ar viegatlētiku, tad līdz Latvijas izlasēji, tad top 10 visu laiku, 10 km soļošanas stadionā vēl līdz šeit dienai. Nav pārspēts kaut kāds tur 88. Gada nu, rezultāts. Un tas nozīmē, ka es esmu Latvijā tā kā 10. Ātrākā sievietes soļošanā visu laiku sievietēm. Ja paņem stadionā 10 km, nu tad vārds sakot, mana nolietošanās pakāpe jau kaut kur 21. Gada vecumā, ņemot vērā, ka treniņu nometnē atbraucot no Melnās jūras martām un blociņā bija 900 km pa mēnesi. Un tas vienkārši, ja domāties, kā manas locītos nolietojās, to jau mēs tikai tagad saprotam. Bet tad tajā laikā sportojot,
Tā kā tu jau esi lielajā sportā, un tā kā tu jau brauc uz PSRS čempionātu tajos gados Latvijas izlasē, tad jau tu par to nedomā, jo tad ir tikai stress milzīgs, par ko arī te bija šodien. Bet treneris neteica, kā ar to stresu tik galā, bija pašiem jātiek galā. Vienkārši pirms mačiem 5-10 minūtes intervāls skraidījām stoleti. Tā bija tā reakcija no stresa. Un tā bija. Varbūt kādam vēl tā ir, ka vēders reaģē uz stresu. Un, protams, šī fiziskā slodze milzīgā, un sportisti, tad, kad viņi jau ir manā vecumā, tad viena frāze, kas man ir prātā, tagad es neatceros, Ventspilī bija čempionāts vai Rojās, tāvu divi tādi vīri, nu, mazliet vecāki par mani, viņiem jau tur kaut kur 60, un viens saka, no rīta pieceļos, tur sāp, otrs saka, pieceļos, jā, tur plec, tur kāja, tur celis, tā tad dzīvs. Labi, ejam uz treniņu un braucam uz sacensībām, un tādu cilvēku man riņķi ir pilns, tāpēc, ka es esmu sportā no bērnības, ar 20 gadu pārtraukumu veltītu bērniem, un tad jau atkal sportā no 40 gadu vecuma, šo rudeni man būs 53, un es joprojām līdz pandēmijai braukāju pa visādiem tur pasaules Eiropas čempionātiem, un es biju uztaisījis mazu tādu filmiņu un uzlikusi pēc vinatiņas lūgumas laidiņu ar visiem tiem uzskaitījumiem, tur bija kaut kādu neatceros, cik tie čempionāti Eiropas pasaules, es neturu galvā to statistiku, bet tas ir, lai es saprastu, cik paralēli nu, ģimenei un darbam ļoti, ļoti liela tā fiziskā slodze non-stopā gadiem. Un tikai ar optimismu es esmu izbraukusi cauri, un tad jau 18. Gads atnesa jau tādu signālu, kad nu pat jau tie resursi jau ir uz tādas jau riktīgi tādas izsīkšanas robežas. Un pirmais vispār kontakts varbūt par, nu, ja runā par Koraļu klubu, par šiem te mūsu, nu, jau lieliskiem un manis iemīlētiem produktiem, tas bija 2017. Gads, pavasaris, mēs ar Jānu Veselīti bijām vienā braucienā Daegu, tas ir Dienvidu Korejā, un viņš man tā kā sportistei lika pagaršot hap minus 500. Man asins spiediens uzcēlās uz 160 vai 170 augšējies, es neatceros, jo Daegu ir tāda fiška, ka tur jūs ieiet metro un jūs varat izmērīt savu asins spiedienu, tur vēl kaut ko var izmērīt. Un es tur izmēru asins spiedienu, jūtu, ka augsts man nav labi, man no tā viena kā mīnus 500, vienkārši bija kaut kāds sprādziens tajā brīdī. Es teicu, Jāni, viss, tu mani nogalināsi pirms sacensībām, un es par viņiem tiem visiem koraļiem vispār negribēju nekā dzirdēt. Runājam par kaut ko citu. Mēs kaut kur vēlaikam tur tikāmies, bet mēs uz kuģa vēl pēc tam satikāmies netīšām, bet vairs par koreļiem nevienu stāstu. Un tad pienākā 18. Gads. Es jau pabeidzu treneru studijas, es jau tāds diplomēts, certificēts valstī arī esmu certificēts treneris. Tā ir man otrā izglītība paralēli tam, kas esmu mākslas skolotāju, 5 gadus biju skolas direktori, kur arī savu nervu sistēmu diezgan pamatīgi sanāca nu, nolietot. Un šis te viss, kas saistās ar Koraļu kluba veselības koncepciju kompleksu pieeju saprast to, ka tas ir vajadzīgs man tikai manā galvā sāka veidoties tā apjausma, tas jau 2018. Gada rudens, kad es vadu vingrošanas grupu dāmām savā vecumā, un tur man tas 4 mēneši tāds ļoti smags veselības tāds tā kā kritiens, un pastāvīgais bronhīts, tā kā klepus, tā kā iesnas, tā kā acis lien no pieres ārā, tā kā spiež, tā kā nevar saprast, un tāds visu laiku stāvoklis 4 mēnešu garumā, un tad Ziemassvētku brīvdienas pavadītas gultā ar tējiņām. Un tad es zvanu dvēselītiem, es saku, paklausies, kas tur bija ar tiem taviem vitamīniem? Man liekas, ka man kaut kas ar imunitāti nav labi. Nu, jo 4 mēneši reāls tāds vienkārši vāks. Nu, dvēselītes saka, tu tev vajag tīrīties, viss. Vairāk nevienu komentāru, ko, kā, kāpēc, ko jādzer, kas, ko, kā, neko nezinu. Bet es arī... Maybe. Bet es atradu Vinets lekcijas, jo tā paralēli kaut kā es uzgāju, laikam, caur to Koral klābas ievadīju, un kaut ko tu meklētājā savadīju māti, Google visu iedot taču parasti. Un tad man uzlēdz kaut kādas saites, un es sāku klausīties, un pēkšņi dzirdu organismus jāattīra, kas tas tāds vispār ir. Man jau ir tāds jau vecums, es tik visu zinu, treneris, maiturības skolotāji, par uzturu visu zinu, kāpēc tagad pēkšņi kaut kas ir jātīra. Kas taču no mums netīra? Es vispār sportoju, pirtī eju un tā tālāk. Un tad, kad es paņēmu to pirmo detoks paku, rozā skaistu paku, un tad es viņu tā kaut kādu janvāru pirmo nedēļu dzerot,
var sākt no apakšas. Jo kā, reizēm ir tā, ka ar domāšanu un optimismu var tikt pāri dažādām ziepēm. Un tas ir, piemēram, ir kaut kas slikti, bet mēs ar savu optimismu, mēs tā kā ejam, un mums jau viss ir labi pie ārsta. Mēs neejam, lai gan īstenībā, ka tā padomā problēma jau bija salasījies tā, kurš abu roku pirkstiem vēl nenosauks visas. Un tagad ir tā no rīta. Sāksim ar to, ka sāk nāk labi miegs. Tad tas jau Karoļa stāsts vairāk tieši par to, ka miegs labs. Pārstāj sāpēt kājas. Sportistiem kas parasti ir? Vienas locītavas, nākošās gūžas. Atkal. Nu, tas ir mans. Mana pieredze tāda, ka skrienot pusmaratonu, 15. Kilometrs ir tā, nu, tā robeža, kad sāk sāpēt. Un tad pēdējais 5-6 caur sāpēm, bet tas ir normāli. Jo atceramies, ko tie divi onkuļi teica, nu, kad, ja tev sāp, tad tu esi dzīvs, viss ir normāli. Un arī gadiem tādā veidā. Un tad pamazām es sapratu, ka ar optimismu vien te nebūs līdzēts. Ir beidzot pienācis vecums. Un tad jau visi tie solīši, un pamazām arī mani komandas biedri, un tie jau arī ir visi seniori, kuri tagad ir uzlabojuši personīgos rezultātus. Viņi ir pacēluši savu tempu, tur citi skriešanā, citi tur ir. Nu, mums ar Vitu ir abām sporta soļošanie. Šodien esam kopā ar Vitu, kas ir manā komandā, kas ir mana šovasar smaragda direktora. Vienkārši fantastiska komandas biedri. Mēs esam viena Eiropas čempionātu komandas dalībnieces 19. 18. Mazliet sajūka jau tagad tie gadi. 19. Laikam, jā. Kad mēs arī stāvējām uz čempionāta piedestāla, saņēmām kopā medaļas vienā komandā. Un tādu cilvēku un viņķi ir diezgan daudz, kuri sportā arī skatās uz to tā, ka ja tev sāp, tad tu esi dzīvs. Un kamēr tu vēl vari kustēt, tikmēr tu kusti. Nu labi, drusku Ahils pasāpēja, uztaisījām pauzīti. Un kā pārgāja, ejam atkal treniņos un braucam uz sacensībām. Un nākošu nedēļu ir Ventspilī, mums Baltijas čempionāts divas dienas. Un tur atkal tādi paši sabrauc, un tad viņi satieks, tu zini, es šito mēnesi neskrēju, tāpēc, ka man tur, tam tur ahils, tam tur cels, un man tur tā kā mugura. Nu, es jau šo mēnesi tikai nedēļu tur tā varēju īsti kustēties, jo visu vasaru tur nomocījos ar kaut ko. Nu, katram savs. Un tad tie mani draugi, tā ka viņi sāka dzert tos karaļus, sākumā ūdeni, pēc tam jau tur mēs paņēmām klāt visas tās attīrīšanas, bija tādi, kas vairāk noticēja, tā kā, piemēram, Vita, kas šeit sēž. Un tad ir jau stāsts par rezultātu uzlabošanos, ja mana tā faktiski tēma ir tāda, ka viens jau, ka mēs tās funkcijas atjaunojam, jūs visu par locītavām dzirdējāt. Es negāju priekšā speciāli neatkārtotos, jo arī man bija locītava problēmas, man bija gūžas, ceļi un arī pēdestāvas locītavas, kuras jau pēc pirmajiem kaut kādiem 5 mēnešiem faktiski jau par sevi vairs nelika manīt. Un tad, kad bija jau bilurona kurss, kas bija mazliet vēlāk, tad jau arī bija vēl papildus rezultāts, kad es pilnīgi jūtu, kā šis produktiņš strādā. Es pilnīgi jūtu, kā viņš pilda šūnas. Ticiet vai nē, bet tad es piediena sajūta pilnīgi muguras skriemelīšos tur, kur ir tā, kā, nu, tā problēmiņa, kura bija patiešām īstenībā ļoti nopietna, jau no 12. Gada. Un tad es ticu, ka katru cilvēku, pat ja viņš ir ļoti aktīvs ar lielu fizisku atdevu darbojās, ja viņš ir fiziski smagā darbā, bieži vien kaitīgā darbā. Ir daudz momentu, ne jau tikai sports. Ja es runāju par sportu, tas nenozīmē, ka mēs tikai tur aktīvi skrienam, vai tur ceļam kaut kādas smagumas, vai mēs tur, nezinu, lecam, jā, kaut kur. Un ir jau daudz tie slodzes veidi, kuri var pielīdzināt sportam. Ja jūs bērniņu cilājat, kurš jau ir paaudzies, bet jūs viņu cilājat, jūs muguriņu nepareizā stāvoklī turat, jūs jau arī dabūjat to pašu kaitējumu savai mugurai, kur jūs dabūjat, varbūt ar lielu slodzi, tur nezinu, kaut ko ceļot vai arī tur lecot. Ir taču tik daudz tādu dzīvē apstākļu, kuri jums ir pielīdzināmi lielai sportiskai slodzē droši vien. Bet, nu, atkal, es biju tā, kas pirmā gada, tajā pirmajā koraļu gadā, es vasarā visus savus tos personiskos rekordus uzlaboju par fantastiskiem tādiem, nu, laika izteiksmē, jo sportista atskaites punkts, ja viņš ir tur skriešana, sporta soļošana, tad viņam tas atskaites punkts, tas ir finiša laiks pirmkārt. Un, ja es redzu, ka es, pieņemsim, Stirnu bukā 28, tur ar kāpumu metriem, es varu attiecībā par iepriekšējo gadu noskriet pusstundu ātrāk, būdama gadu vecāka, jo veterāna vecumā 5 gadi jauna grupa, jo tu vecāks, jo tu tizlāks, tas ir normāli, tāpēc, ka paskatāties pasē galu galā, jūs taču vecāki paliekat. Un te pēkšņi notiek process uz otru galu, tie rezultāti sāk atkal uzlaboties. Un viņi tā laiciņi uzlabojās, bet tad atnāca pandēmija, un tad vienkārši šis viss ir tagad jau tā kā nedaudz, nu, mazāk, jā, viss nav tik aktīvi vairs tā sporta dzīve, jo
Nav jau arī tā motivācija, jo nenotiek jau otro sezonu, neviens pasaules čempionāts, neviens Eiropas čempionāts, motivācija pazudusi. Bet Vita mums ir joprojām aktīva, un Vita izmanto visas iespējas aizbraukt uz Lietuvu, uz Baltkrieviju, uz vēl. Un tagad Vita atkārto manu ceļu tieši, ja mēs saliktu tagad tā 3 km, 5 km, 10 km, 20 km, krosi, maratoni. Nu, es arī ultramaratonu te vasarā noskrēju ar koraļiem pirmais gads, un tad es to kā 500 un to ūdentiņu, to Rīga Valmiera 107. Tur gan vajadzēja 107 km, jā. Tur gan vajadzēja Bosfēliju padzert veselu nedēļu, lai kā atiet locītavas. Bet mēs jau zinām, ka ir Bosfēlija un ļoti labs rezultāts un ļoti ātrs. Un tad ir metodas, kā mēs ļoti ātri dabas vielām sakārtojamies un nekādu ķīmiju nav jāpielieto, lai mēs justos ļoti friši atkal nākošā, aiznākošā jau dienā. Mana, teiksim, vecuma šī te atjaunošanās pēc fiziskām slodzēm. Es tagad gaismas ceļā 30, pa nakti ir lāpu skrējām šovasar. Un manā komandā atbrauc no Dānijas viens puisis 27 gadi, tad ir viens, kuram ir 40, tad ir vēl viens, kuram ir 40, un tad ir viens vecāks, bet nu labi, galvenais tagad skatāmies uz tiem jaunākajiem. Tas jaunais izstājas 21. Kilometrā, jo ļoti sāp kājas. Nākošam sāp Ahils tā, ka viņš divas dienas raksta čatā, ka es esmu beigts, es vispār knap uz darbu tieku, viss sāp nežēlīgi, 30 km piekritīsiet, un tas tomēr nav pastaiga. Man otrā dienā nesāpēja nekas, es aizgāju uz atsildīšanās treniņu, noskrēju lēnām piecīti, jūtos brīnišķīgi, un vēl nākošajā dienā es jau vispār biju aizmirsus, ka naktī bija 30-nieks. Nu, tādā ziņā atjaunošanās, nu, man ir 52 pilni un rudenī 53. Bet to 27 gadīgo es noskrienu tā kā nieks, jo viņam jau 21. beidzās resursus, jā, 21. kilometrā. Un tad mēs to lāpu nododot, viņš tā izkāp no mašīnas, jo viņu draudzi neaizved. Un viņš vienkārši nofotografējas komandā, būdams, nu, finišā, tā kā goda lieta, komanda visa kopā, ja tas nekas, ka draudzeni noveda viņu 9 kilometrus, un mēs pārējie noskrējām. Un apmēram šādā veidā Vita stāstīs, es domāju, ka savu pieredzi tikai viņa stāstīs pati no savas pieredzes, jo Vita bija tā, kas uzticējās man pēc 5 mēnešiem laikam. Vitiņ, tas notika, ja es pareizi atceros Salaspilī, mēs satikāmies, tas bija mais vai jūnijs. Un Vitiņ tur šķaud un klepo nonstopā tieši tā kā es tajā rudenī. Un es gribēju iedot Vitai vārdu, tāpēc, ka viņai ir savs stāsts ar lieliskiem rekordiem, un man jau liekas, ka nav jau nekā labākā rezultāti. Un tad ir tā, ka viņai ir tikai kārtējais mans klients, ja, kurš nu jau ir sapratis šo te lielisko ceļu, kura rezultātā mēs varam tiešām būt ļoti noderīgi cilvēkiem, un es arī tiešām lūdzu. Ļoti bieži es tiešām lūdzu visumam, lai viņš vienkārši novāc to šķēršļus tajā ceļā tiem cilvēkiem, kuriem es varu būt noderīga. Nu, tā ir mana tā domāšana, ar kuru es dzīvoju. Un tagad es gribētu dot Vitai vārdu. Vita ir iznībā. Vita pastāstīs, cik bērnu mamma viņa ir, cik viņa kilometrus ir šovas ir nosoļojas, un cik mačos, un tā tālāk, Vitiņ. Lai tev izdodās. Nu, tad sanāk tā, ka es koreļos esmu jau drusku vairāk kā 2 gadus. Tieši tā, kā Aija teica, pirms 2 gadiem. Tad, kad viņa sāka lietot tos produktus, viņa uzreiz sāka stāstīt. Piedāvāja man arī sākt attīrīšanos. Es man nevajag, man viss kārtībā, priekš kam. Un tad pavasarī kaut kāds maija sākums jau bija man parādījās klepus. Cits likās klepus. Tad vēlāk pievienojas rusku arī nespēks. Bet tā, nu nekādi nevarēja tikt galā ar to klepu. Un tad jau ka nāca tuvāk jau lielie mači, jau pirms jāņem Salaspilī bija veterāni, runuļi pa veterānu mačiem. Tad es Ejai saku, zini ko, varbūt tu tomēr man to detoksu atved. Un tad viņa man uz tiem mačiem atveda, to jās mačos es vēl gāju klepodama. Biju pilnīgi nelaimīga, bet nu komandai vajadzēja punktus un es gāju. Tad paņēmu to detoksu, tai pašā vakarā sāku lietot. Nākušajā rītā es pamodos bez klepus. Es to uzskatu, ka gandrīz vai tāda kā, nu, gan fizisks, protams, ātra iedarbība, gan arī tāda kā zīme, ka tev to tomēr vajag.
Un tad es gāju uz priekšu. Protams, man bija arī daudz visādas citas problēmas sakrājušās. Tur pūtās ļoti vēders un tā tālāk. Bet nu, man jau likās, ka kaut ko tādu man gluži nevajag. Jo dzīvojas taču veselīgi. Kā jau vairums cilvēku. Neuzskata, ka tie uzturu bagātinātāji būtu baigi vajadzīgi. Bet izrādās, ka viņi tomēr ir ļoti vajadzīgi un ļoti vērtīgi. Un jā. Sāku es lietot viena pati. Neviens cits ģimenē sākumā nelietoju. Es pati biju baigā skeptiķi un man vajadzēja uz seju pārbaudīt, cik tas labi strādā un vai tas ir paliekošs efekts. Tad nāca rudens. Tad es sāku dot bērniem. Mazākiem man ir 4 bērni. 2 jau lieli, 2 mazāki. 9 un 6 mazākajiem. Sāku ar mazākajiem bērniem, tie tādi paklausīgāki. Dzer, ko liek. Bet viņi tik ātri to visu pieņēma, ka man nekās, ne, protams, viņi redzēja arī, ka es dzeru. Piemērs jau, protams, bija. Bet vienalga, viņi, no tā laika zinu, ka mazi bērni, faktiski arī pusaudzis, viens tikai tādu retāk, bet pārējie vispār diezgan ātri to visu pieņem un saprot. Bet mazie pavisam, mana mazā raganiņa, tas ir vispār viņa pie, tiešām pie plautiņa. Es gribu izdzert kā 500. Ot melno riekstu es šodien gribu padzert. Ot pilnīgi šitā. Nu, tad, kad jau izieta visa, teiksim, pretprezidārā programma, bet kaut kādā brīdī viņa man saka, vai es drīkstu? Nu, protams, ka drīkstu. Nu, vai tu man žēl? Nu, dzer. Nu, lūk. Un tā pamazām arī vīru pierunāju. Izdzert to pretprezidāro. Viņš sāk uzreiz ar pretprezidāro, pēc tam tūs. Un viņam palika labāk, viņam ļoti daudz veselības problēma bija, bet viņš neticēja nekam. Līdz tam brīdim, kad sajuta uzlabojumus, un viņam pašam bija daudz vairāk uzlabojumu kā man. Un par to man faktiski ir vismilzīgākais prieks, ka es ļoti labi varēju palīdzēt savai ģimenei, ne tikai sev. Bet ko es gribu pateikt, ka šis ir arī laiks, kad es sāku vairāk domāt par sevi. Pirmām kārtām, lai sapratu, ka tad, kad es jūtos labi, tad jūtās arī manā ģimenē daudz labāk, jo tad, kad es biju, nu jā, Evita jau te runāja par stresu un visu ko, es biju palikusi kašķīga, mani viss skaitināja, pilnīgi viss, es pati sevi vairs nepazinu, bet nu, man jau nelikās, ka es pie visu esmu vainīga. Bet tad, kad iztīrījos, tad viss jau tā normāli apdomāju, sapratu, daudz, kur jau pati bija vainīga, jā. Un tagad es esmu palikusi daudz mierīgāka. Vēl pirms 2 gadiem es pat iedomāties nevarēju, ka es varētu tā mierīgi nostāties ar mikrofonu un runāt. Bet jau pagājuši, kad es darba pasākumu novadīju lielo, par ko man bija tā pašai pārsteigums, kas tā pēkšņi pieteicos. Un tā mierīgi, pilnīgi var teikt, bez stresa. Un tas mani tā patīkami pārsteidz. Aha, forši, tas jau es aiziet kaut kāds stāstīga. Ir tīpaši, kad izgāju kolo vadu, tad man tāda sajūta bija, ka nevis tikai, ne tikai zarnu traks tiek iztīrīts, bet galvenais, kas ir iztīrīts, ir smadzenes. Un tad es pilnīgi, man likās, ka pilnīgi pārvērtos. Nu, faktiski atguvu savu veco, es būtībā jau. Nu, lūk. Un ar to sportošanu ir tā. Turpināju sportot. Vispār, nu, es neesmu no bērna kā, es bijusi tur sporta skolās, tur kaut kādā beigā lielā sportista. Tikai, nu, tik skolā vienkārši vajadzēja, man bija paveicies ar labiem sporta skolotājiem, bet sporta skolās es neesmu gājusi un, teiksim, līdz 40 gadu vecumam, nu, tā priekš sevis kaut ko tikai, nekādā sacensībās, nekur ne. Un tad, kad jau jaunākā meita bija, un tad es gribēju pievērsties vairāk, pievērst sportam mazo puiku. Viņam bija 4 gadi. Jau 5. Jā. Un es gribēju, lai viņš noskrien skrējienu vien. Viņš saka, ja tu neskriesi, es arī neskriešu. No tā man nāca atsākt skriet. Un tad tas aizgāja kā vāvers ritenī un uzsāku sportot. Un tad man piedāvāja kaut ko citu arī. Un tad es izvēlējos soļošanu, jo skolas laikā man patika. Soļošana, un tā es sāku trenēties soļošanā. Treneru gan man joprojām nav, es trenējos pati. Un es šogad arī, pat vakar arī vienam trenerim teicu, ka es esmu ļoti priecīgi īstenībā, ka man nav treneru, jo sacensību laikā vismaz neviens uz manīm nebļauj.
Un tas ir ļoti, ļoti būtiski, ka es daru tik, cik es varu. Nu tā lūk, un tad es no 40 gadu vecumā es uzsāku, jo tagad man ir 44, šī piektā vasara sanāk, kad es sportoju. Bet nu tā pamazām tās savas rezultātus tā kāpināju. Un teiksim salīdzināšanai, kad jau es tā riktīgi jūtu efektu no koreļiem, teiksim pagājuši gadā arī jau tā kā daudz maz labāk bija, ja, bet šajā gadā tieši man ir uzlabojums pilnīgi visās distancēs, gan 20, sāku ar 20-nieku uzlaboju personisko rekordu par 4 minūtēm, tas ir ļoti daudz uz 20 kilometriem, tā 10 kilometros par 3 minūtēm uzlaboju savu laiku, tad nākošais bija trīnieks, nē, vispirms piecīts, tur es par tā, vairāk kā par minūti, un trīniekā arī par nepilnu minūti. Un piedevām piecīts un trīnieks bija vienā nedēļā un ar 2 dienu starpību. Es domāju, kā nu būs tagad trešdienā un pēc tam sestdienā atkal jau man izdevās. Un tas tāds, nu šogad man tāds, tiešām es jūtos jau 2 gadi man, tieši manis bija tas vaidīs, nu par koreļiem runājot, 2 gadi, lai tā pilnībā atgūtos un nu jau tiešām var teikt, ka jūtos kā jaunībā fiziski. Tādā ziņā, jā. Un tā, ko es vēl gribēju pateikt. Un par, vēl par sportu, ja runāju, teiksim, manam vīram arī ļoti, viņam bija visādas problēmas, viņš vispār nesportoja, ja? Bet kad viņš sāka ēst koreļus, viņš sāka sportot. Un tagad viņš jūtās daudz labāk, un viņš brauc 27 km no rīta uz darbu vakarā, riteni vakarā atpakaļ. Un viņš saka, es mierīgi varu. Pirms kaut kāda laika viņš pat iedomāties nevarēja, ka kaut ko tādu darīs. Vispār neko. A tagad jau, jā, viss kārtībā. Tāpēc saka, tas viss kopā. Un tas viss labākais, ja iet ģimene roku rokā. Visi kopā, teiksim, viens tas vilcais spēks, protams, tieši, kas to visu organizē, par ko redzēšanu runājot, ja? Bet, ka iet visi kopā, kad ģimenei nav viena, kurš tur kaut ko noliek, tur saka, nevajag vai vēl kaut ko, tas ir ļoti, ļoti vērtīgi. Nu tā.